Re, viss ēters ir te! Ukraina nevēlas karu, taču ir gatava iespējamam Krievijas iebrukumam. Tā Latvijas televīzijai Kijevā sacīja Ukrainas premjerministrs Denis Šmihaļs. Viņš uzsvēra, ka Ukrainai pat labam ir viena no lielākajām armijām Eiropas kontinentā. Par konflikta draudiem, sabiedroto atbalstu un Ukrainas mērķi iestāties Eiropas Savienībā. Premjeru Denisu Šmihaļu Kijevā izvaicāja Gints Amoliņš. The security situation is still tense as it's been over the past weeks. Drošības situācija joprojām saspringta, kā tā bija uz pēdējās nedēļas. Sarunas un diplomātskie pūliņi turpinās. Cik nopietni jūsuprāt pat laban ir drošības situācija? First of all, I should say that 8 years, Ukraine have this war with Russian Federation. Pirmkārt teikšu, ka Ukrainai jau 8 gadus bijis karš ar Krievijas Federāciju. Tas ir hibrīdkarš, jo pat labam ir pagaidu okupētās teritorijas – Krīma, Doņeckas un Luhanskas reģioni. Tagad ir nākamā eskalācija pie mūsu robežām. Pie tām ir aptuveni 130 tūkstoši karavīru. Mēs saprotam, ka tas mūsu valstī rada lielas briesmas un esam ļoti pateicīgi par atbalstu mūsu partneriem – Eiropas Savienībai tās dalību valstī. Jo mūsu valsts nevēlas karu. Mēs vēlamies mieru, vēlamies attīstīties, būt integrētiem Eiropas Savienībā. Un mums ļoti svarīgi šo eskalāciju un lielo izaicinājumu atrisināt diplomātiskā ceļā, caur sarunām un ar mūsu partneru atbalstu. Šajos diplomātiskajos centienos ļoti svarīgs instruments ir sankcijas. Tādēļ ceram, ka ar mūsu partneru atbalstu sankcijas palīdzēs atrisināt šo eskalāciju. Kas, jūsuprāt, ir galvenais, lai atturētu jebkādu Krievijas agresiju pret Ukrainu? Mēs redzam vairākus faktorus, kas var palīdzēt mazināt eskalāciju un novērst iespējamu Krievijas agresiju. Pirmkārt, tas ir mūsu partneru atbalsts un sankcijas pret Krieviju, pret Nord Stream 2, pret personām. Jo spēcīgākas sankcijas, jo vairāk varam rēķināties ar sekmīgu diplomātisko risinājumu. Vēl viens faktors ir spēcīga Ukrainas armija. Pat labam mums ir viena no lielākajām armijām Eiropas kontinentā. Mums ir mūsu partneru atbalsts. Pirmo reizi šo 8 gadu laikā Ukrainas armijas rīcībā no mūsu partneriem nonāk speciāla aizsardzības munīcija. Tas arī ir ļoti svarīgs faktors, kas attur Krieviju no masveida invāzijas. Ukraina nospraudusi ceļus pievienošanos Eiropas Savienībai un NATO. Kur redzat Ukrainu nākamajā desmitgadē? I can tell you that our EU and NATO. Varu teikt, ka tiekšanās uz Eiropas Savienību un NATO ir Ukrainas iedzīvotāju izvēle. Tas ierakstīts mūsu konstitūcijā. Mums, Ukrainas sabiedrībai, tā ir prioritāte numur viens. Un pieliekam lielus pūliņus, lai izpildītu visas Eiropas Savienības asociācijas līguma normas. Pat labam asociācijas līgums ir ieviests dzīvē par 63%. Pēdējos 2 gados esam daudz progresējuši. Mums ir ļoti svarīgi saprast laika limitus Ukrainas iestāšanās procesam Eiropas Savienībā. Tas ir ļoti svarīgi. Mums ir šī ambīcija un ceram, ka tas izdosies tuvākajā laikā. Mums nav laika gaidīt gadu desmitiem. Mums ir ļoti svarīgi, lai no Eiropas Savienības būtu ļoti skaidri signāli, ko tā gaida no Ukrainas, kad tiks izpildīti visi nepieciešamie nosacījumi no Ukrainas puses. Joining Ukraine to the EU. Denis Šmihaļs, Ukrainas premjerministrs. Paldies! Thank you so much. Ďakujem duže vám.